Tas kungs ar jums. Lasījums no mūsu kunga Jēzus Kristus evaņģēlija, ko pierakstījis Marks 16. Nodaļā. Kad sabata diena bija pagājusi, Marija Magdalēna un Marija Jēkaba māte un Salome nopirka smaržīgas zāles, lai ietu un svaidītu Jēzu. Nedēļas pirmajā dienā rīta agrumā, saulē lecot, tās nāca pie kapa un sarunājās savā starpā. Kas mums novels akmeni no kapa ieejas? Pacēlušas acis tās redzēja, akmens jau novelts, bet tas bija ļoti liels. Ienākušas kapā tās ieraudzīja baltās drānās tērtu jaunekli, sēžam labajā pusē, un tās izbijās. Bet viņš tām sacīja, nebīstieties, jūs meklējat Jēzu, nāceriet, krustā sisto. Viņš ir augšām cēlies, un viņa šeit nav. Redziet vieta, kur tie viņu nolika. Bet ejiet un pasakiet to viņa mācekļiem un Pēterim. Viņš pirms jums aizies uz Galilēju. Tur jūs viņu redzēsit, kā viņš jums sacīs. Iznākušas no kapa, tās metās bēgt prom, tās trīcēja un bija satriektas, un nestāstīja nevienam neko, jo baidījās. Tā kunga vārds. Debes Tēvs, mēs pateicamies par šo brīdi, kurā mūs esi pulcinājis kopā pie Tava vārda. Mēs lūdzam, kungs, atdari mūsu sirdis un mūsu prātus, iepretim Taviem vārdiem, jo Tavi vārdi bija, ir un būs mūžīgā patiesība un dzīvība. Āmen. Kaps ir loģiska vieta, kur meklēt mirušo. Taču, ja grib atrast augšām celto, ir jāatgriežas atpakaļ dzīvē. Tāda varētu būt viena no šķiet būtiskākajām lieldienu vēsts atziņām. Sievietes meklēja mirušo. Nedēļas pirmajā dienā rīta agrumā saulē lecot tās nāca pie kapa, lai svaidītu mirušā Jēzus miesas. Bija noticis tas, par ko visvairāk baidījās Pēteris, kad toreiz mēģināja brīdināt un atrunāt Jēzu, lai viņš nedodas uz Jeruzālemi. Tagad tā jau bija realitāte. Jēzus bija miris, apcietināts un pienaglots pie krusta, nonāvēts ar Romas pārvaldnieka juridisku un Jeruzālemes augsto priesteru garīgu autoritāti. Sievietes nāca, lai atvadītos, lai izrādītu savu cieņu, atdotu pēdējo godu mirušajam. Neko citu izdarīt jau vairs nevarēja. Kas mums novels akmeni no kapa ieejas? Bija viņu vienīgais atlikušais un visaktuālākais jautājums. Viss pārējais bija absolūti skaidrs. Taču tajā brīdī ceļā viņas vēl nenojauta, ka īstie jautājumi, lielākās pārdomas, un dziļākās pārmaiņas vēl tikai sekos. Viņas patiešām meklēja Jēzu nācarieti krustā sisto. Te mums jāapzinās, ka krustā sistais. Tas nebija vienkārši Jēzus nāves apstākļus paskaidrojošs vārdu salikums. Krustā sistais bija spriedums. Vēl vairāk tas bija visas dzīves, visas viņa personības vērtējums. Jo neviens jau nesit krustā labus cilvēkus. Soda taču
ļaundarus un neliešus, turklāt šādi tikai nekaunīgākos un bīstamākos. Neviens arī nenovēršas no labiem cilvēkiem. Dievs savu vaigu taču apslēp tikai vien atkritējiem un bezdieviem. Jā, sievietes rīt agrumā bija atnākušas, lai atrastu notiesāta, par vainīgu pasludināta, paša Dieva atstumta cilvēka pēdējo adus vietu. Un grūti pat pasacīt, kas bija sāpīgāk? Tuva cilvēka nāve vai tas, ka viņš izrādījās noziedznieks? Tas, kas notika ar Jēzu, nebija nekas neparasts. Totalitāros un autoritāros režīmos tas patiesībā notiek ik pa laikam. Cilvēks, kuru tu šķiet pazini, uzskatīja pat par savu draugu, nu pavisam noteikti par labu un gudru, godīgu cilvēku, piepeš tiek apcietināts un pasludināts par valsts un visas tautas nodevēju un tiek notiesāts. Un viss notiek tik pārliecinoši ar ticamiem lieciniekiem, objektīviem argumentiem un neapgāžamu loģiku, ka tevī sāk iezakties šaubas. Varbūt mēs tiešām viņu nemaz nepazinām. Galu galā viņš tik bieži kaut kur devās pilnīgi viens pats, īpaši agri no rītiem, it kā jau saka, lai Dievu lūgtu, bet ej nu zini. Jā, arī runāja lielākoties pārdroši un izaicinoši. It kā jau stāstīja, ka negrasās taisīt nekādu revolūciju, bet skat, notiesāja par apvērsuma mēģinājumu. Šis šaubas. Un tikai kaut kur dziļi sirdī vēl ir kāda klusa balss, kas aicina palikt uzticīgam mīlestības un kopības pieredzei, savulaik piedzīvotai, par spīti tam, ko stāsta, par spīti oficiālajiem viedokļiem un spriedumiem. Jūs meklējat Jēzu un atcerieti krustā sisto, bet viņš ir augšām cēlies. Viņa šeit nav. Sievietes patiešām meklēja krustā sisto, notiesāto, taču neatrada. Vai tiešām tā varētu būt? Vai ir iespējams kaut uz mirkli pieļaut domu, ka Jēzus tomēr nebija vainīgs? Ka viņš nebija bezdievis, ļaundaris un dumpinieks? Šī prātā ienākusī doma sievietes satriec. Vai tā tomēr nav pārāk liela uzdrīkstēšanās? Iedomāties un vēl pārspriest kaut ko tādu. No šīs domas vien viņas sāka trīcēt un metās bēgt. Uzskatīt, ka Jēzus nebija vainīgs, nozīmēja nostāties pret visu vareno Romas impēriju. Vēl vairāk tas nozīmēja nostāties pret pašu Dievu, kura vārdā Jēzus tika notiesāts. Tādēļ sievietes nestāstīja nevienam neko, jo baidījās. Mēs zinām, dažkārt savas domas ir labāk paturēt pie sevis. Zināmos apstākļos tā var ilgāk palikt dzīvs. Un tomēr sēkla bija iesēta. Kā mēs zinām, Marka evaņģēlijas sākotnēji šeit arī beidzās. Ar šo neticamo uzdrīkstēšanos pieļaut domu, ka patiesībā nekas vēl nav beidzies. Ka Jēzus dzīvē nebūt vēl nav pielikts punkts. Ka tas, kas ar viņu tika izdarīts, vēl nav nekāds galējais spriedums. Un bija jāpaliet kādam laikam, lai pie šīs domas pierastu.
Bija jāpaiet laikam, lai atrastu ceļu tālāk. Bija vajadzīgs laiks, lai saprastu, ko tas reālajā dzīvē varētu nozīmēt, kādas tam varētu būt sekas, ja tomēr izrādītos, ka Jēzus nebija vainīgs, ka augstajiem priesteriem tomēr nebija taisnība, un Dievs patiesībā nesodīja un nepameta Jēzu. Un Kristus mācekļi, Kristus pirmā sekotāja kopiena atrada atbildes. Viņi atcerējās, Jēzus mācīja, ka Dievs ir mīlestība. Jēzus dzīvoja tā, ka Dievs ir mīlestība. Jēzus klātbūtnē arī citi cilvēki sāka izjust un piedzīvot Dieva mīlestību. Cieņa, solidaritāte, savstarpējs atbalsts, vienam otra pieņemšana, vienotība, iekšēja integritāte, pašvērtības izjūta, drosme, atbildība, paļāvība. Ja tas viss nāk, kā Jēzus mācīja no Dieva, ja Dievs tā raugās uz cilvēkiem, ja tāda ir Dieva būtība, tad nav tādu spēku, kas Jēzus dzīvi varētu padarīt par nebijušu, kas to varētu tagad atcelt un paziņot, ka tas viss ir bijis bezdievīgi, aplami un lemts iznīcībai. Nē. Nedz nāve, nedz dzīve, nedz eņģeļi, nedz varas, nedz tagadne, nedz nākotne, nedz spēki, nedz augstumi, nedz dziļumi, nedz cita kāda radīta lieta mūs nespēj šķirt no Dieva mīlestības, kas ir Kristu Jēzu mūsu kungā. Savu pārliecību pauda apustuls Pāvils. Mīlestība nekad nebeidzas. Atšķirībā no pārējiem apustuļiem, Pāvils nekad nebija redzējis un sastapies ar Jēzu fiziski. Un tomēr Kristus viņam bija dzīva, neapšaubāma, paša piedzīvot realitāte. Lai nu kurš, bet viņš jau nu zināja, ko nozīmē piedzīvot savas dzīves radikālu transformāciju, pārmaiņu. Un viņš zināja, cik liela loma tajā visā bija Dieva mīlestībai un viņa pacietībai. Un viņš bija pārliecināts, ka viņā notikušo pārmaiņu struktūra bija tā pati, kurai cauri gāja arī Jēzus, nāves un augšām celšanās mistērija. Proti, kāds noteikts mūsu būtības aspekts mirst, tas pārstāja eksistēt. Bet augšām ceļas piedzimst kāds jauns, daudz nozīmīgāks. Un pār to iznīcībai nav varas. Šī augšām celtā no jauna piedzimusī esība turpmāk var augt, attīstīties un ieņemt savu pienācīgu vietu Dieva mūžīgajā nodomā. Jēzus ir dzīvs. Jēzus ir kungs. Tāda bija kristīgās kopienas atbilde. Tāds bija secinājums pēc dramatiskajiem lieldienu rīta notikumiem. Dieva mīlestība neatstāja Jēzu. Dieva mīlestība atklājās Jēzu. Dieva mīlestība turpinās Jēzu. Jēzus nav tikai pagātne. Viņš joprojām ir tagadne. Jā, augšām celšanās ir zināma mistērija, noslēpums. Kā to stāsta evaņģēlija, ne visi augšām celto redzēja un pazina. Katrā sastapšanās reizē tur bija kāds lūzuma punkts, kuram iestājoties tikai tad viņš tika atpazīts. Tas nozīmē, ka Jēzus ir tagadne tikai tik tālu, cik mēs paši to pieļaujam, cik mēs tai ļaujamies. Un tas savukārt ir atkarīgs no tā, kā mēs uzdrošināmies paraudzīties uz savu dzīvi. Cik brīvi,
cik plaši mēs uzdrošināmies paraudzīties uz dzīvi, kāda tā ir. Redziet, ja mēs esam pieraduši un ļaujamies jau gataviem spriedumiem, priekšā diktētām klišejām, raugāmies uz savu dzīvi ļoti šauri, jā, iespējams, mēs neko daudz arī neatklāsim. Tikai krustā sistā kapu, vienu sistēmas salaustu, notiesātu un visu atstumta cilvēku pēdējo atdusas vietu. Kaps ir loģiska vieta, kur meklēt mirušo. Taču, ja grib atrast augšām celto, ir jāatgriežas atpakaļ dzīvē. Ko man nozīmē dzīve? Jūs meklējat Jēzu un atceriet krustā sisto, bet viņš ir augšām cēlies. Viņa šeit nav. Redziet vieta, kur tie viņu nolika. Jā, te ir tā vieta. Jā, tā tas notika. Jā, tāda ir dzīve. Nāve nav ilūzija. Tā ir realitāte. Lai gan tikai daļa no realitātes. Pret nāvi ir jātiec nopietni un ar respektu. Bet vienlaikus nav arī jāpārspīlē. Nāve tomēr nav visa realitāte. Nāve ir tikai pārējais mirklis starp vienu esības stāvokli un nākamo. Kāds domātājs reiz sacīja, ka nāves sākums esot piedzimšana. Tu mirsti katru dienu. Tas nav notikums, kas atgadās tavas dzīves beigās. Nāve ir process. Tu mirsti lēnām, mirsti ļoti, ļoti lēnām katru dienu. Un tad pienāks diena, kad šis miršanas process beigsies. Nāve ir šī procesa fināls. Nav grūti pamanīt, ka šī domātāja skatījumā dzīvot nozīmē mirt. Visa esība kā miršanas process. Nu, tādā gadījumā varētu sacīt, savā ziņā mēs jau esam miruši, un pati dzīve jau ir mūsu kaps. Taču, draugi, lieldienu notikumi aicina mūs paraudzīties uz esību pilnīgi pretēji. Esība nevienu brīdi nebeidzas. Tā plūst un mainās, tā piedzīvo dažādas izpausmes, tā ik pa laikam pāriet no viena stāvokļa citā, taču tā arvien turpinās. Un ir kāds spēks, kurš to caurstrāvo, kurš to uztur un virza. Tā ir mūžīgā Dieva labvēlīgā klātbūtne. Un tā kā viņa būtībai nav sākuma un gala, viņš visu esību uzlūko vienlaicīgi. Līdz ar to viņa priekšā it viss ir dzīvs un tagadnīgs. Bet nu labi, mēdz sacīt, ka dzīvs suns esot labāks par beigtu lauvu. Skatoties šauro un egoistiski no fiziskā viedokļa un īstermiņā, droši vien. Es droši vien labāk gribētu būt dzīvs suns nekā beigta lauva. Taču, raugoties plašāk, garīgā nozīmē, mūžības perspektīvē, dažkārt viens miris cilvēks, ar savām idejām, ideāliem un piemēru atstāja daudz lielāku un paliekošāku iespaidu uz visu šo pasauli, nekā viens otrs dzīvais, kas kaut kā nebūtu velk savu pelēko ikdienu, jo baiļu un nomāktības dēļ tā arī nerealizē savu dzīvi visā tās pilnībā un skaistumā, kā radītājs mūsos to potenciāli ir ielicis. Bet, ja Dievs ir mīlestība, tad nekas nebeidzas un nepazūd, jo mīlestība nevar beigties. Tā panes visu un uzticas visam, tā cer uz visu un iztur visu. Reiz visa esība
sasniegs pilnību un savu piepildījumu. Un mēs ar savu dzīvi drīkstam būt daļa no tā visa. Tieši uz to Jēzus mūs iedrošina. Cieņa, solidaritāte, savstarpējs atbalsts, vienam otra pieņemšana, vienotība, iekšēja integritāte, pašvērtība, drosme, atbildība, paļāvība. Tādai lēnām un pamazām ir jākļūst cilvēka dzīvei un šai pasaulē. Tieši tādēļ Dievs nav mirušo, bet dzīvo Dievs. Bet mēs esam viņa darba biedri. Vēl vairāk, mēs esam Dieva bērni. Un vēl nav atklājies, kas mēs būsim. Tik zinām, ka tad, kad tas atklāsies, mēs būsim līdzīgi viņam. Āmen.